Man fascinēja, ka pēkšņi man atvērās acis, cik daudz patiesībā Dieva vīri primāri bija raksturoti pēc dzīšanās, pēc Dieva tūma. Un tas pats Mošajā nodaļā 33. 2. Mošu 33. Viņš būtībā saka Dievam, ja tu, ja tev klātbūt nenāks mani, nevedīšu tev tev. Man liekas, wow, tas ir vadītājs, kurš nevis saka, ok, ejam, kalposim, nesīsim tev valstī, bet ja tev klātbūt nenāks mani, es nevadīšu. Un pēc tam viņš saka, ar ko gan mēs atšķiramies no visām citām tautām. Mēs neesam par neko labāki. Un es domāju, tas priekš manis tik ļoti nodefinēja. Un pēc tam lasot citus to pašu Dāvidu un vēl, man liekas saredzēt, ka tas, kas viņš raksturoja, bija dzīšanās pirmkārt. Pēc tās vienas lietas, pēc Dieva klātbūtnes, no tās vietas viņa spēja vadīt, tā ka viņi bija vadīti. Un es domāju, tas, jā, tā trajektorija ļoti, ļoti svarīga. Tā var likties maza, bet patiesībā, ja viņš samaina secība, ja tas nav sākums, ne, tad daudz, kas pēc tam neiet, tiksim, kārtībā, kā Dievs to ir paredzējis. Un tāpēc, man liekas, šī tēma ir, jā, Dieva tūms, kopš tās pieredzes, es sāku meklēt, kas tas tāds ir.